Sveicināti Elizejā! Mans vārds ir Kaspars Simonovičs, un šis ir dienas līdzsvars. Katram cilvēkam, lai cik lieli un ievērojami būtu viņa panākumi, pienāk brīdis, kad ir sasniegts zemākais punkts. Kad šķiet, viss ir beidzies, nav spēka, nav jēgas, nekam vairs nav nozīmes. Tāds brīdis pienāca arī izredzētās tautas lielākajam no praviešiem – Ēlijam. Bet, kā sacīja viens no 20. Gadsimta kontroversāliem praviešiem, tas, kas mūs nenogalina, dara mūs stiprākus. Kā uguns cēlās pravietis Ēlija, kā lāpa liesmoja viņa teiktais. Viņš izraisīja badu ļaundaru vidū, savā deksmē lika sarukt to skaitam. Ar kunga vārdu aizslēdz debesis un tāpat arī trīsreiz lika ugunī nonākt lejā. Cik godpilns tu biji ar saviem brīnumiem, Ēlija? Kurš gan var lepoties, ka būtu bijis tev līdzīgs? Kas no nāvis piecēli mirušo, no mirušo valstības visu augstākā vārdā? Kas iznīcībā ievedi ķēniņus un godājumos izmeti no viņu gultām? Kas pārmetumus dzirdēja Sīnejā un atmaksas spriedumu Horeba kalnā, kas par atriebējiem svaidīja ķēniņus un praviešus par saviem sekotājiem, kas tiki uzņemts uguns viesulī un ugunīgu rumaku iejūgā, kas, tā rakstīts pārmetumos nākamajiem laikiem, pirms iestāsies niknums, remdēs dieva dusmas, tēvu sirdis pievērsīs bērniem un atjaunos Jēkaba ciltis. Svētlaimīgi, kas tevi redzējuši un kas mīlestībā aizmiguši, arī mēs tik tiešām dzīvosim. Zemākais punkts pravieša Ēlija dzīvē bija brīdis, kad pēc 450 bāla pravieša nogalināšanas viņš piepeš atskārta, ka nekādā veidā nav labāks par saviem tēviem. Tāpat kā viņi visos aizvadītos laikos, arī viņš ir mēģinājis risināt problēmas ar vardarbības un pretinieku iznīcināšanas palīdzību. Tagad, kad draudēja nogalināt viņu pašu, viņš ļoti spilgti apzinājās šādas rīcības absurdumu. Tā nav dzīve radīt sev apkārt nepārtrauktas ciešanas un mēģināt izdzīvot no viena vardarbības cikla līdz nākamajam. Taču sapratīsim pareizi, Ēlija nebaidījās no nāves. Tieši otrādi, sapratis, ka grēku un agresijas ziņā nav ne ar ko labāks par saviem pretiniekiem, viņš gribēja nomirt. Tāda veida dzīvei nav jēgas un nav nākotnes. Bet, kā labi zinām, brīdi vēlāk viņš piedzīvoja arī savas dzīves augstāko punktu – sastapšanos ar Dievu klusumā un mierā. Un Ēlija piepeš atskārta, ka tā ir Dieva dziļākā būtība, un tas ir viņa nodoms šai pasaulē. Nevis iznīcība, vētrā, zemestrīcē un ugunī, vēršoties pret ikvienu, kas uzdrošinās nepaklausīt, bet miers, klusums un iekšēja norimšana. Tikai tādā veidā Dievs ir sajūtams un sadzirdams, tikai tā viņš atklājas cilvēkam. Kad prāts ir neskaidrs, emocijas satrauktas un instinkti plosās, kad miesā un dvēselē deg visas sarkanās lampiņas, Dieva sacīto nav iespējams dzirdēt, viņa nodoma nav iespējams atklāt. Nepieciešama iekšēja norimšana, dažkārt līdz pat spēku izsīkumam. Ceļš uz kalna virsotni vienmēr sākas Ēlijā. Nemaidīsimies no dzīves zemākajiem punktiem. Tie mūs sagatavo Dieva patiesajām atklāsmēm, arī šodien. Lai mums izdodas!